Par ieguvumiem no sabiedrisko mediju apvienošanas tomēr vajadzīgas vēl plašākas diskusijas sabiedrībā, norāda koalīcijas pārstāvi, gan neprecizējot, cik ilgs laiks šādām diskusijām būtu vajadzīgs. Iepriekšējā plašākā diskusija par sabiedrisko mediju apvienošanu notika pirms 11 gadiem. Ja mēs apvienojam sabiedriskos medijas, visai sabiedrībai, ne tikai medijiem, jābūt skaidri, kas tad ir šāda apvienošanās mērķi, kādi būs sabiedrībai ieguvumi no šīs apvienošanās, kā mēs sasniegsim, tas ir īstenosim šo apvienošanās, un ja tur ir kaut kāds finansējums nepieciešams, no kurienes šis finansējums būtu. To procesu tiešām nevajag sasteigt, lai pēc tam nebūtu kaut kādas bēdīgas blaknes un tiks strādāts pie šī apvienotā mediju. Realizēt steigā, tā kad viena no iesaistītām pusēm un tās absolūti lielākā daļa kolektīva par šo jautājumu iebilst vai arī informēt un norāda mums uz nopietniem riskiem, būtu nepareizi, tā darīt nedrīkst.